Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, pravieša Jesajas grāmatā 57. Nodaļā no 1. Līdz 13. Pantam. Taisnais iet bojā, un nav neviena, kas to ņemtu pie sirds. Uzticamo vīru aizrauj, bet neviens pat nepamana, ka nelaime aizrāvus taisno. Bet iemantos mieru tas, kurš gājas taisnu ceļu un atdusēs savā guļvietā. Bet jūs, nu panāciet šurp zilnieces dēli un laulības pārkāpējas bērni, par ko jūs ņirdzat, par ko plešat savu muti, ko karināt mēli. Vai tad jūs nesat grēka bērni un melu dēli? Zem ozoliem jūs tvīkstat kaislē un zem katra zaļoksna koka. Jūs nokaujot savus bērnus ielejās un klinčainās aizās. Ielejas akmeņiem tiek tavs pienesums, tiem tava loze. Jo tiem tu lēji lejamo upuri, tiem pienesi labības dāvanu. Vai lai paliek ar to mierā? Augstā un stāvā kalnā tu uzklāji savu gultu. Tur tu kāpi dedzināt kaujumo upuri. Pie durvīm un to apmales tu pieliki dievekļu zīmes. Mani atmetot, tu kāpi tur, plati atsedzi savu gultu. Kuru gultas tev tīk, ar tiem tu līksti, to kailumā lūkojies. Pie ķēniņa tu klīdi ar eļļu, bija dāsna ar smaržām, tālu savus vēstnešus sūtīja, līdz pat šeolam noslīgi. Pagurus no tālajiem ceļiem, vis nesacīja tas velti. Tavām rokām atradās spēks, par vājinieci nepaliki. No kā tu bijies un baidījies, kad meloji? Mani tu neatcerējies, pie sirds vis neņēmi. Vai es mūžam necietu klusu? Tev nebija manis jābīstas? Es teikšu, kas tava taisnība un tavi darbi. Tie tev viss nelīdzēs. Kad brēksi, lai elki tevi glābj, tos visu sakamps vējš, sagrābs dvesma. Bet kas glābis pie manis, tas iemantos zemi. Tam tiks mans svētais kalns. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pirms mirkļa dzirdētie vārdi pravieša Jesajas grāmatā. Pirmajā mirklī varbūt tādi nedaudz neizprotami vārdi. Patiesībā ir stāsts par cilvēka dvēseli, kāda tā atklājas Dievu priekšā. Par tiem dvēselē notiekošajiem procesiem, kas cilvēkam lielākoties ir apslēpti, neredzami. Tā ir tāda, kā varētu sacīt, dvēseles anatomija. Bībelē ideālais, vēlamais dvēseles stāvoklis ļoti bieži tiek aprakstīts ar vārdiem taisnība, uzticamība, dzīve, kas ir saskaņā, harmonijā ar Dievu. Cilvēks dzīvo saskaņā ar Dieva dotajiem principiem. Cilvēks uzticas Dievam un ir uzticams arī pats. Taču jāatzīst, ka turpat Bībelē šāda dvēseles pilnīga vienotība un harmonija ar Dievu diemžēl tiek aprakstīta vai nu kā aizvēsturiska pagātne, vai arī kā tāda tāla, visnotaļ neskaidra nākotne.
tagadne, reālā ikdiena, tiek aprakstīta daudz skarbākā veidā. Lūk, taisnais iet bojā, nav neviena, kas to ņemtu pie sirds. Uzticamo vīru aizrauj, bet neviens pat nepamana, kad nelaima aizrāvus taisno. Citiem vārdiem dvēseles degradēšanās process norit acu priekšā, taču cilvēks pats to nemaz nemana. Nav viņā nevienas instances, kas būtu spējīga šo atsvešināšanos no Dieva ieraudzīt un celt trauksmi. Un es domāju, ja tā uzmanīgi pavēro cilvēku likteņus, tā patiešām ir. Mūsu iekšējās pasaules un dvēseles sabrukums lielākoties notiek tādā pilnīgā klusumā. Ne tikai apkārtējiem, bet arī pašam cilvēkam, bieži vien to nemaz nenojaušot. Un beigās neviens vairs nezina, kurā brīdī sākās pagrimums un lejupslīde. Šajos praviešu skarbajos vārdos dvēseles saīršanas process tiek salīdzināts ar elgdievību. Elgdievība ir nekas cits, kā centieni paļauties uz kaut ko, kas patiesībā nevar palīdzēt. Tas, protams, liecina par zināmu apjukumu un izmisumu cilvēkā. Izmiss cilvēks ir gatavs ticēt jebkam, kas sniedz cerību. Savukārt, šādi rīkoties atkārtot un ilgstoši, proti uzticēties kaut kam, kas patiesībā nevar palīdzēt, tas jau nozīmē dzīvot ilūzijās, dzīvot maldos. Daudzas un dažādas atkarības, kuru varā nonākt cilvēks, varētu būt diezgan precīza ilustrācija šādiem dvēseli ārdošiem procesiem. Mēs zinām, piedzīvojot nepatīkamas stresa pilnas situācijas, cilvēks instinktīvi meklē veidus, kā atvieglot pārlieku saspringto psihi. Un nereti atklāj, ka ļoti efektīvi iedarbojas, piemēram, tas, ka es varu uzpīpēt, iedzert, kādas azartspēles uzspēlēt, seksu, ēšanu, iepirkšanās, tam līdzīgs norises. Cilvēks piepieši atklāja, ka kaut kas no visa šī darbojas ļoti efektīvi. Un sākotnēji liekas, ka šīs nodarbes palīdz tikt galā ar stresu, to iekšējo nemieru, bet beigās atklājas, ka konkrētā atkarība ir kļūsi vēl par papildus, stresa un nemiera cēloni. Tā jau pie grūtās dzīves vēl viens stresa un nemiera cēlonis klāt. Jo atkarības nepraktizēšana liek justies slikti, bet praktizēšana atņem laiku, naudu, veselību, attiecības, dzīves kvalitāti. Un te ir tas paradoks. Tas, uz ko cilvēks lika cerību, ka tas viņu padarīs brīvāku, beigās viņu paverdzina. Tas, kam bija jāpalīdz, tas izrādās dzīvi apgrūtina vēl vairāk. Dvēseles atkrišana no Dieva un pakāpeniska bojāeja tiek salīdzināta arī ar laulības pārkāpšanu. Iekāre, tieksme gūt tūlītēju labumu, tūlītēju baudījumu, nedomājot par iespējamām sekām, ir tik spēcīga, ka cilvēks ir gatavs atteikties no saviem līdzšinējiem principiem, uzstādījumiem,
vērtībām. Konformisms, vēlme iegūt šķietamo labumu, lai ko tas maksātu. Tā nav tikai tāda izolēta reliģiska rakstura problēma. Tā ir cilvēka dvēseles slimība, kas izpaužas pilnīgi visur, kur cilvēks atrodas. Mājās, darbā, sabiedrībā, baznīcā, visur. Lūk, Dievs pārmet savai izredzētai tautai. Kuru gultas tev tīk, ar tiem tu līksti, to kailumā lūkojies. Pie ķēniņa tu klīdi ar eļļu, bija dāsna ar smaržām, tālu savus vēstnešus sūtīja, līdz pat Šeolam noslīgi. Līdz pat mirušo valstībai. Cilvēka spēja pārdoties, nolaisties līdz zemākajam līmenim ir unikāla. Dabiska. Dabiska grēcīga. Ja atceramies, ka grēks ir netrāpīšana mērķī, nu tad cilvēks šo prasmi spēja attīstīt augstākajā līmenī. Dzīvnieki tādā nozīmē, piemēram, negrēko. Viņi dzīvo saskaņā ar savu dabu, saskaņā ar programmu, kas viņos ielikt. Nodzīvojuši savu dzīvi, viņi ir sasnieguši mērķi. To vienīgo, kas bija viņu acu priekšā. To vienīgo iespējamo. Arī cilvēkā, protams, ir savi instinkti un savas programmas, taču atšķirībā no pārējiem radījumiem mums vēl ir dots prāts. Tāda līmeņa apzināšanās, tāda līmeņa apziņa, kādas nav dzīvniekiem. Bet tā vietā, lai šīs augstākās spējas izmantotu augstāku mērķu sasniegšanai un vispirms apzināšanai, cilvēks iznieko savu prātu, sava neprāta, savu instinktu, savu kaislību, attaisnošanai. Ir labi zināms, un te es gribu atsaukties uz psihiatru un rabīnu Abrahāmu Tverski, ka cilvēkiem ar intelekta līmeni, kas ir augstāks par vidējo, bieži vien ir daudz izteiktāka domāšanas traucējuma. Tādējādi cilvēki ar augstāku intelektu mēdz būt visgrūtāk ārstējami pacienti. Atkarību piemērs atkal ir diezgan precīza ilustrācija. Tversks raksta, atkarīgo domāšana, domāšanas funkcija ir šāda – atļaut sev pašam turpināt postošo ieradumu. Un jo izcilāks ir cilvēks, jo atjautīgākus iemeslus viņš izdomās, lai turpinātu lietot. Kā jau sacīts, atkarības ir tikai tāda ilustrācija. Tā ir dvēseles slimība. Izpaužas pilnīgi visur. Un ja mēs domājam, ka nekas tāds jau uz mums neatiecas, tad mums jāceras apustuļu Pāvila rakstītais. Ka nav neviena taisna, neviena paša, nav neviena, kas saprot, nav neviena, kas meklē Dievu. Visi ir aizgājuši no Dieva, visi kļuvuši vienlīdz nederīgi. Nav neviena, kas dara labu, pat viena nav. Saskaņā ar Pāvila izpratni jautājums nav kurš, bet gan cik lielā mērā. Cik liels ir mūsu grēku mērs? Cik liels ir mūsu neprāts? Cik zemu cenu esam gatavi solīt savus dvēseles izpārdošanā ar lejupējošo soli? Lūk, pravietis Jesaja norāda, ka ir cilvēki, kuri savās alkās pēc iedomātā labuma un baudījuma ir gatavi nokāpt nu līdz pat Šeolam, viszemākajam punktam šajā esamībā, respektīvi gatavi atdot savu dvēseli, atteikties
no patiesas, autentiskas dzīves. To iedomāto, acu mirklīgo baudījumu dēļ. Kā jau sacīts, šo dvēseles slimību var novērot jebkurā cilvēka dzīves jomā, jebkurā viņa dvēseles izpausmē. Sadzīvē, darbā, politikā, baznīcā, visur. Un nepamet sajūta, kaut kā pēdējā laikā, ka notiek gandrīz vai tāda sacensība. Kurš savu dvēseli, savu cilvēcību, savu veselo saprātu zaudēs ātrāk par citiem? Ko vēl es varētu izdomāt, lai ļautu savai dvēselei iet vieglāko ceļu no kalna lejā? Cilvēka dvēseles saīršanu, kā mēs to redzam pie pravieša Jesejas aprakstītu, raksturo ne tikai paļaušanās uz to, kas nevar palīdzēt, ne tikai vēlēšanās gūt tūlītēju baudu, bet arī turēšanās pie saviem maldiem līdz pēdējiem. Protams, vietā būtu jautājums, kur tad ir robeža starp neatlaidīgu paļaušanos un tādu neprātīgu spītību. Robeža laikam jau ir tajā, ko tieši mēs vēlamies panākt. Un vai mēs godīgi spējam noformulēt paši priekš sevis pirms, kas tad ir tas, ko es gribu? Ko es pa īstam gribu. Nevis, ko es stāstu citiem, bet ko es pa īstam gribu. Pagurus no tālajiem ceļiem. Tu vis nesacīji tas velti. Tavām rokām atradās spēks. Par vājnieci nepaliki. No kā tu bijies un baidījies, kad meloji? Dievs konfrontē cilvēku dvēseli. Es domāju, būsim pamanījuši arī paši pie sevis, ka kaut kādās noteiktās dzīves situācijās sevis attaisnošanai mēs mēdzam piesaukt nogurumu, nespēku, laika trūkumu. Taču vienlaikus citām aktivitātēm un nodarbēm mums pietiek enerģijas un pietiek laika. Skaidrs, ka tādos brīžos mēs vienkārši neesam līdz galam patiesi. Mēs mānām ne tikai otru cilvēku, bet kādreiz arī paši sevi. Mums vienkārši pietrūks drosmes atzīt sev un citiem, ka tavs piedāvājums man neinteresē. Garlaicīgs, stulps, bezjēdzīgs, visādi iemesli, bet neinteresē. Man nav laika, es esmu noguris. Un otrādi, situācijās, kurās izpaužas mūsu īstā ticība, mūsu īstā interese, mūsu īstā paļāvība, tur mēs esam klātesoši, tur mēs esam enerģiski, tur mēs esam neatlaidīgi. Un atkal jāsaka, attiecībā uz atkarībām, piemēram, Tverskim diagnoze ir skaidra. Viņš saka, tie ir visvarenības maldi, kuri ir jāpārvar. Pirms cilvēks, kas sāc atvesļošanos, var atzīt un pieņemt savu bezspēcību, kā to prasa pirmais ārstniecības programmas solis. Problēma nav tajā, ka atkarīgais netic Dieva eksistencei. Lielākā daļa kaut kur dziļi sevī tic, ka Dievs tomēr ir. Problēma ir tāda, ka viņi tic, ka paši ir Dievs. Šie visvarenības maldi, šī izjūta, ka es jau pats, es visu varu pats, ja manī vēl ir šī izjūta, tad joprojām dzīvoju maldos.
Un pie šīs pārliecības es visu varu pats, pie tās piederās arī elgdievības un atkarības visdažādākās formas. Jo katrā no tiem attiecīgiem gadījumiem cilvēkam ir iedoma, ka viņš ir tas, kas kontrolē, manipulē, iespaido realitāti. Vai no ar konkrētiem rituāliem, vai konkrētām praksēm, vai konkrētām nodarbēm. Es to daru, un tas man palīdz. Es to daru, un tā es veidoju savu pasauli. Dīvainā kārtā daudziem cilvēkiem arī kristīgās ticības praktizēšana patiesībā ir tāda vāja maskēta elgdievība, kur Dievam ir atvēlēta vien cilvēka vēlmju un iegribu apmierinātāja loma. Un kamēr mums ir sajūta, ka Dievs apmierina mūsu vēlmes un iegribas, tikmēr mēs tā kā sakām, mēs esam kristīgi cilvēki. Kas ir risinājums? Kas var palīdzēt cilvēkam tikt vaļā no šīs iedomas, ka īstais Dievs ir viņš pats? Jo pat Dievs, kuram viņš tic, lai kas tas būtu, īstenībā klausa cilvēka pavēlē. Kas ir risinājums? Un te laikam jāsaka, jo slimāk ir cilvēka dvēsele, jo rūgtākas būs zāles, kas spēj to dziedināt. Risinājums vienkāršs, bet sāpīgs. Es teikšu, kas tava taisnība un tavi darbi. Tie tev viss nelīdzēs. Kad brēks, lai elki tevi glābi, tos sakams vējš, sagrābs dvesma. Tā Dievs saka, tur nekas no tavām iegribām nepaliks pāri, no tavām iedomām un maldiem. Ir jāpiedzīvo sabrukums, ir jāpiedzīvo ka neviens no manis iedomātajiem, izlolotajiem, rūpīgi koptajiem pašatpestīšanas līdzekļiem nedarbojas. It nemaz nedarbojas. Neviens. Un tikai tad, kad cilvēks beidzot atzīst savu sakāvi, tikai tad viņš pa īstam ir gatavs izdzirdēt, saprast un pieķerties Dievu sacītajam, kas glābis pie manis, tas mantos zemi, tam tiks mans svētais kalns. Tātad nevis nocietināties pret realitāti, bet atvērties tai. Nevis mēģināt manipulēt un kontrolēt Dievu, bet paļauties, ka viss, kas viņa dots, ir manai dvēselē par labu. Pat ja grūti ieraudzīt kaut kādu perspektīvu, pat ja grūti saprast, viss, kas viņa dots, manai dvēselē par labu. Stāsts par cilvēku dvēseli ir stāsts par ceļojumu. Kaut kur starp Šeolu paša apakšā un svētā kalna virsotni. Kaut kur starp nomiršanu un augšām celšanos. Starp nocietināšanos un atvērtību. Starp kontrolēšanu un paļaušanos. Bet pats svarīgākais visā šajā ir tas, ka šajā ceļā nevienu mirkli mēs neesam atstāti vieni. 139. psalma autors savā lūkšanā vēršas pie Dieva un saka,
Kurp man doties prom no tava gara? Kurp no tevis man laisties? Ja celšos debesīs, tur esi tu. Ja šeolā klāšu sev gultu, redzi tu. Ja es ņemtu sev rītausmas spārnus, apmestos tālu aiz jūras, pat tur tava roka vadītu mani. Turētu mani tava labā roka. Ja es teiktu, lai tumsa grābi mani, lai par nakti top gaisma ap mani, pat tumsa tev netumšo, un nakts gaismo kā diena. Kas tev tumsa, kas gaisma? Citiem vārdiem nekas nespēja atcelt Dieva labo prātu, dziedināt cilvēku dvēseli. Nekas nespēja stāties viņam ceļā, īstenot viņa nodomu. Lai cik ilgs, lai cik sarežģīts, lai kādu līkloču pilns būtu mūsu dvēseles ceļojums. Dievs ir pacietīgs, viņam pieder mūžība. Āmen.
Mēs lūgsim Dievu. Dievs Kungs, debes Tēvs, mēs pateicamies Tev, ka ik pa brīdi mūsu dzīvē, mūsu ikdienā, Tu pulcini mūs kopā pie Tava vārda un sakramenta, lai mums atgādinātu kādas svarīgas atziņas par mūsu dzīvi, lai iedrošinātu caur Tavu klātbūtni, mūs atkal doties uz priekšu mūsu dzīves ceļā. Tā arī šajā vakarā Tu mums atgādini, cik ļoti Tev rūp cilvēka dzīve, cilvēka liktenis. Tev nav vienaldzīga cilvēka dvēsele, cilvēka dzīve un tajā notiekošais. Mēs lūdzam, Kungs, ka šo mūsu dzīves lielo vērtību, šo mūsu dvēseles lielo vērtību spētu ieraudzīt arī mēs paši. Un apzināties, ka tas ir tas lielākais dārgums, kas mums šajā pasaulē ir dots. Mūsu dvēsele. Tā ir lielākā vērtība, kas mums ir. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, ka mēs spējam to uzlūkot ar redzīgām acīm, ar atvērtu prātu, ka mēs neizbīstamies no tā, ko mēs mūsu dzīvē ieraugām, lai cik varbūt pirmajā brīdī tas būtu nepatīkam un biedējoši. Bet mēs lūdzam Tevi, ka apzinājušies savas dzīves vērtīgumu, ieraudzījuši un apzinājušies mūsu dvēseles dažādās vainas, sāpes un rētas. Viss to, kas tur dzīves laikā ir uzkrāts. Viss to, kāda dvēsele dzīves laikā daudz un dažādu notikumu rezultātā ir veidojusies un kļuvusi. Ka mēs neatmetam savai dzīvei un dvēselei ar roku. Ka mēs apzināmies, ka mēs varam piedzīvot savu dzīves pagriezienu un pavērsienu. Un tā vietā, lai mūsu dvēseli lēnām izjuktu un izirtu, ka mēs varam piedzīvot tieši otrādi savus dvēseles vienotību. Sevī pašā, bet pārvisam ar Tevi. Ka mēs varam piedzīvot savas dzīves vienotību ar Tevi. Un vienā brīdī apzināties, ka patiešām viss, kas mēs esam, visa šī pasaule, kurā mēs esam, ka tas nāk no Tevis. Ka Tu to uzlūko ar labu prātu. Ka Tev ir zināms mūsu esības galamērķis, tie lielie mērķi un uzdevumi, kuriem pretī mums jāiet. Tādēļ lūdzam Tev, dod mums šo atziņu, bet dod mums arī šo spēku. Spēku nepadoties, spēku iet uz priekšu, un dod mums šo iespēju būt līdzās viens otram. Un to labvēlību un mīlestību, kuru lēnām pamazām sākam apzināties pie sevis un savā dzīvē, to dot arī tiem cilvēkiem, kas blakus, kas līdzās. Jā, Kungs, mēs apzināmies, tas ir tāls, sarežģīts un līkloču pilns ceļš. Bet mēs paļaujamies, ka Tu esi blakus, ka Tu esi pacietīgs, ka Tava mīlestība un labais prāts nav atceļams, nav izmērojams, jo Tev pieder mūžība. Tādēļ, Kungs, Tavā priekšā mēs nesam visus tos, par kuriem aizlūdzam, kuru dzīvēs ir kādi pārbaudījumi, kāda neziņa, kāds vājums, kāds spēks, kāda bezcerība. Mēs lūdzam, lai Tava žēlastība atspīd. Mēs lūdzam, ka Tu pats ņem mūs savās rokās
un nes mūs uz priekšu tad, kad paši nespējam iet. Un ka šādā paļāvībā un uzticībā mēs varam mosties katrai jaunai dienai un zināt, ka ar katru soli esam tuvāk Tev, Tavai gaismai, Tavai mīlestībai, Tavai mūžībai, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu.